Fonds uzņēmējiem mieram sadarbībā ar aizsardzības ministriju, Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem un valsts policiju šodien pie tirdzniecības centra Spice rīkos akciju Sasildīsim karavīrus Donetskā. No 8:00 rītā līdz 2:00 dienā ziedotāji tiks gaidīti pie tirdzniecības centra Spice C ieejas. Šorīt uz sarunu mums pievienojas Nacionālo bruņoto spēku vecākais eksperts militāri starptautiskos reliģiskos jautājumos Elmārs Pļaviņš. Labrīt. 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 Drīz jau būs pagājis gads kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā. Atceramies 24. februārī, tas notika pagājušajā gadā. Situācija frontē, protams, joprojām ir ļoti smaga. Vai šobrīd ir skaidrs, kas visvairāk, teiksim, ir nepieciešams Ukrainas iedzīvotājiem, kas ir visvairāk nepieciešams tieši Ukrainas karavīriem? Ukrainas karavīriem visnepieciešamāk ir ieroči, smagie ieroči, vēlams un munīcija, protams, bet ar to mēs nenodarbojamies konkrēti. Manā personā, bet caur uzņēmēju mieram un dažādiem uzņēmējiem, tad mēs šobrīd, un ne tikai valsts policija, ir sarūpējusi autobusu un arī dažādas mašīnas, vieglās un džipus, kas arī šodien Reina Pozņaka dosies prom uz noteiktām vienībām. Bet šis busiņš ir ļoti gaidīts kādā Doņetskas rajona vienībā, kura šobrīd ļoti aktīvi darbojās un strādā, lai aizstāvētu savu dzimteni. Un viņiem šis buss noderēs gan karavīru pārvešanai, gan mazlietiņa uz atvaļinājumiem aizvest kādus. Tā kā tas ir ļoti vajadzīgs. Un klāt tad mēs liekam guļamais ģenerātori, arī pārtikas pakas. Tad šodien no 8:00 jau mūsu bruņoto spēku karavīri aizved šo autobusu un sadarbībā ar policiju. Nu, tas ir tāds labs sadarbības modelis, kur šobrīd arī ar valsts iestādēm parādam, kad varam dažādos veidos sadarboties. Un Spicei paldies, ka uzreiz atsaucās C sektorā. Šis bus arī stāvēs šobrīd no 8:00 līdz 2:00. Un pēc tam jau lielais rūķis Reinis Pozņaks jau kopā vēl ar 26 mašīnām šo busu vedīs prom. Jā, nu Reiņa Pozņaka ieguldījums ir patiešām atzīstams, bet ļoti daudz Latvijas cilvēku ieguldījums un līdzdalība ir ārkārtīgi atzīstama. Drīz jau būs gads kopš Ukraina plosa karš, un Latvija ir sniegusi ļoti lielu palīdzību arī uzņēmēju mieram, Latvijas iedzīvotāji kā tādi. Cik liela ir tā palīdzība, kas Ukrainā ir nonākusi tieši ar uzņēmēju mieram, ar bruņoto spēku starpniecību? Nu, liela. To jau nevar izmērīt gan uzņēmējiem mieram, gan sākotnēji ziedot LV ļoti daudz un joprojām. Dažādos veidos mēs sadarbojamies. Tur ir mašīnas, pārtika, dažādi tehniski tā droni un naktsredzamības un daudzas citas lietas no ģeneratoriem līdz saules baterijām un kompjūteriem, viss nepieciešamais vai 3D printeriem, nu, kas no viņiem ir vajadzīgs. Es koordinēju šo darbiņu tajā ziņā, ka kontaktējos pa taisno ar vienībām, ar viņu komandīriem, un tad uzklausu tās vajadzības, jeb arī saņemu pieprasījumu, un tad arī strādājam pie tā, lai varētu viņiem aizsūtīt. Esat bijis pats arī tur Ukrainā šajā kara laikā. Kāds ir jūsu vērtējums par ukraiņu karavīriem? Kādi viņi ir? Optimista pilni, šobrīd ļoti, ļoti, ļoti noguruši, bet vienīgais, ko viņi saka, jā, daudz, kas mums trūkst un daudz, ko mums vēl vajag, bet tik un tā viņi ļoti pateicīgi jau par to sniegto palīdzību. Gribētos jau vienmēr, kā viņi saka, vairāk un ātrāk, bet tas, ka viņi cīnās par savu zemi, un tā ir lielākā priekšrocība. Nesen vēl esot šajā Doņetskas rajonā arī kopā ar parlamentāro sekretāru Jāni Eglīti. Tā kā redzējām, dzīvojām līdzi un dzīvojam līdz viņiem, un visai drīz atkal tur būšu un paskatīšos, iedrošināšu. Un katrs tāds humānās kravas sūtījums vai maza vizīte pie viņiem, tas jau ir atkal tāds rādītājs, ka mēs neesam viņus atstājuši, pametuši, mēs esam līdzās, un Latvija ir viena no tām, kas jau no paša sākuma ir līdzās. Bet es jau kopš 14. Gados turien braukāju, strādāju un skatos, lai viņiem varētu dot to iedrošinājumu gan garīgo, gan sociālo, gan morālo. Un tomēr militārie eksperti teica, ka
masīvākais un lielākais Krievijas uzbrukums ir vēl tikai gaidāms. ASV kara izpētes institūts vakar ziņoja, ka iespējams šis masīvais uzbrukums ir sācies Luhanskas reģionā. Ārkārtīgi lielus spēkus tur Krievija arī ir koncentrējusi. Mēs visi dzīvojam un jūtam līdz tam, kas notiek Ukrainā un Ukrainas karavīriem. Kā jūs vērtējat, viņu spēju pretstāvēt tagad šim gaidāmajam ļoti masīvajam uzbrukumam? Nu, viņiem tie masīvie uzbrukumi visu laiku ir. Tā kā viņi to neuztver tā kā prese, bet viņi saka, nu, tas, kas jādara, tas jādara. Un viņi ir gatavi cīnīties par savu zemi. Viņi joprojām ļoti daudz atdod dzīvības par savu brīvību, un šī brīvība, kā mēs redzam, ļoti dārgi maksā. Bet katrā ziņā personīgi karavīri Ukrainā, viņi ir noskaņoti. Un tad, kad es šeit kādas lietas redzu un gribu viņus iedrošināt, ir sāpīgi momenti bijuši ar karavīriem, kas aizgājuši mūžībā. Viņi saka, nesatraucies, mēs arī pa jums cīnamies un mēs izturēsim. Tā kā tāds optimists viņus pavada, neskatoties uz to, ka viņi ir ļoti noguruši un daudzas lietas arī dāvātās plīsni. Ne tādā tempā to visu var izturēt, bet katrā ziņā visi mēs varam mācīties, atbalstīt, iedrošināt, kā nu mēs mākam. Savas karjeras laikā jūs pats esat bijis Latvijas militārajās misijās. Nu, es saprotu, Bosnijā, Kosovā, Irākā, Afganistānā. Nu, kara zonas jums nav svešas, tīri cilvēciski izstāstot skatītājiem, ko nozīmē dzīve okupācijā un tai sekojoša atbrīvošana. Nu, to tā nevar izstāstīt, ka tā ziņā tas modernais vārds posttraumatiskais stresa sindroms vai tās problēmas vienkārši salīdzinot tad, kad tu cieti avārijā vai tu redzi to avāriju, tā ir viena lieta Latvijas situācija vai kaut kur citur vai tagad Itālijā tā kaut kāda problēma ar laika apstākļiem vai vēl kaut kas, bet tādos apstākļos, stresa apstākļos šobrīd Ukrainā nepārtraukt šiem cilvēkiem jādzīvo. Un paradoksāli, ka arī civilie cilvēki, viņi ir pieraduši pie raķešu sprādzieniem, viņi ir pieraduši pie tās ekstremālās situācijas, ka tulītās viņiem savu somiņu, kas ir sakārtota uz tām pāris stundām vai 24 stundām tūlīt jāņem līdzi un viss, kas ir tikai tajā somā, jādodās prom. Pēc tam jau daudz speciālisti jau Ukrainā nāks iekšā un joprojām jau arī strādā un palīdz, lai viņš šajos stresa apstākļos spētu saņemt spēku, mieru, iedrošinājumu un vēl būt labi tēvi, mātes, kas var palīdzēt saviem bērniem un dot iedrošinājumu tālāk. Tie ir ļoti smagi apstākļi un šobrīd karavīri, īpaši jau karavīri, un ne tikai civilie iedzīvotāji, viņiem nav laiks domāt, viņi ir saņēmušies, viņi ir saspringti, tā varētu sacīt, jā, koncentrēt uz to, lai varētu izdzīvot, bet vēlāk, kā būs atslābums, tad arī būs dažādi izaicinājumi, kuros arī mums Latvijā vajadzēs palīdzēt. Un jebkāds atbalsts, jebkāda palīdzība šajā brīdī ir ārkārtīgi svarīga. Atgādināšu no 8 rītā līdz 2 dienā šodien pie Tirdzniecības centra Spice pie C ieejas laukumā. Cilvēki ir aicināti arī doties ziedot, kurš spēj. Sasildīsim Donetsku saucās. Jā. Ciltās zeķes, segas. Guļamaisi, varbūt kāds ģenerātori, varbūt kāds pārtikas paku. Ļoti interesanti, sasildīsim Donetsku, kaut arī Donetska vēl ir okupētā rajonā, bet varbūt tas tā pravietiski. Ja? Visai drīz varbūt arī sasildīsim. Ja? Bet šobrīd Donetskas apgabalā šis bus nonāks un arī kādas mantas, ko dāvanās šobrīd iedzīvotāji, nonāks arī civiliem iedzīvotājiem. Pārsvarā tas ir domāts karavīriem, bet nu, karavīri strādāja kopā ar civiliem, arī redz tās vaidzības un arī ikdienā palīdz un iedot. Jā, noteikti arī visu mūsu siltās domas mēs varam sūtīt līdz šīm ziedojumam. Paldies par sarunu, lai tiešām izdodas šorīt. Nacionālo bruņoto spēku vecākais eksperts militārs starptautiskos redziskos jautājumos Elmārs Pļaviņš. Jā, nu tiešām uzņēmēji iedzīvotāji ir atbalstījuši Ukrainu un joprojām arī piemēram portālā Ziedot.lv to var izdarīt. Un starp citu arī Ziedot.lv šobrīd vāc ziedojums Turcijas zemestrīcē cietušajiem un šobrīd aktuālā informācijā vairāk kā 26 000.